Re! Viss ēters ir te! Gioachino Rossini opera Pelnrišķītes svētdienas vakarā 28. novembrī piedzīvos pasaules pirmizrādi uz Latvijas Nacionālās operas un baletes skatuves. Labi zināmā pasaka Pelnrišķīte Rossini operā pārvērtusies par jautru drāmu pieaugušajiem. Iestudējumu radošā komanda ir pasaulē pazīstamā Barbe and Dusē, režisors un horeogrāfs Renaud Dusē un scenogrāfs un kostīmu mākslinieks André Barbs izrādi iestudējuši kā asprātīgu un krāsainu bufonādi. Ģenerāli izbaudīja Ilze Strēnga. Tu esi tā kā no modas labs. Dons Magnifico no Rossini operas Pelnrišķīte iestudējuma jaunās pamātas vietā pārtaps par burlesku šou Button Club īpašnieku. Krišāns Norvelis ar savu skanīgo basu un komiķu talantu izgaršo katru Rossini mūzikas noti. Tāda ir tā Balkanto laikmeta tradīcija, ka tie Buffo basi dzied tādā paaugstinātā režīmā, un tas varbūt rada to vajadzīgo spriedzi un to komismu, un tā ir tā krāsa, ko komponists ir gribējis. Iestudējuma radošā komanda Barbe un Giuseppe Pelnrišķītes darbību pārnesis 1930. Gadu Ņujorkas kabarē. Mūzikas tēmas un vizuāli efektīgās mizanscēnas no dziedātājiem prasa milzu precizitāti. Krišāns Norvels mūs pat ievada aizskatuvē, kur bez dziedāšanas tēlotājiem jāspēj arī precīzi noķert savu vietu. Tēlūks ir ne tikai marķējums uz skatuves, bet te orķestra bedrē uz skatuves ir redzami šie cipari. Ļoti populāra mūzika, slavenas ārijas dzirdētas. Pelnrišķīte varbūt ir mazāk kopumā dzirdēta nekā Sevijas bārdzīnes, bet tomēr arī pietiekami dzirdēta, un tur ir šis humors iekšējais, kur darbojās Dell'Arte teātris no Itālijas baroka laikiem. Viņš ir iemiesojies tādā dzīvā komēdijas bufas teātra stilā. Tas ir iesēdies tik dziļi iekšā, ka mums burtiski pietika ar pāris mēģinājumiem, lai varētu atkal atrast to garšu un to sajūtu un to spēles prieku un to dzirksti, kas tajā Rossini mūzikā ir klātesoša, nepārtraukta. Teātra dzīves aizkulisēs notiek arī Pelnrišķītes darbība. Magnifico pamēta Pelnrišķīte Anģelīna rūpējas par savām māsām un citām Button Club māksliniecēm, bet pati sapņo kļūt par teātra kostīmu mākslinieci. Un viņa mīlestība uzplaukst ar Ramiro, kurš mantojas bankrutējošu Rēviju. Rossini rakstīja īpaši sarežģīts un virtuozs ārijas, un arī tas viss uzvedums ir ļoti sarežģīts ar orķestrim. Partijas ir ļoti grūtas, ļoti ātras notis, ļoti daudz, viņam jābūt ritmiski precīzām. Jo vairāk dziedam, jo labāk sanāk. Un tagad tiešām ir iestājusies tāda bauda un arī balsei. Tas ir ļoti veselīgi, tā mūzika ir viegla, viņa ir ļoti tempa ziņā tāda žiperīga, kustīga. Tiešām viņa tā kā balzams. Pelnrišķītes iestudējumi 28. novembri pasaules pirmizrādē Latvijā titulomā ungāra soprāns Dorotea Langa, princis Dons Ramiro, kolumbietis Pablo Martinez. Operas kolorītajos tēlos ietīsies Latvijas Nacionālās operas solisti. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.